Sveika, Harijs! Šogad oktobrs padevies tāds siltāks. Tāpēc domāju, kamēr vēl viss saulainās dienas, jāizmanto tas. Šodien mēģināšu aizbraukt līdz Burtniekiem. Tur ir divi skatu torni. Nu redzēs, vai man tas izdosies. Pašlaik tāpēc Laumieris Matīša apļa un tur viņi došos ceļā. Nu, lūk, esmu ticis līdz Iguma krustam. Tā jau liekas, ka ceļš ir līdzens, bet ja jūs sāksiet braukt ar velosipēdu, tad izrādīsies, ka visu laiku tāds lēdzens kāpumiņš ir. Nu, še var redzēt, ja Iguma krustā nogriežās pa kreisi, tur ir tāds objekts kā Daviņa lielais akmens. Nu, bet tur gabaliņi jāpabrauc pa grānu ceļu. Nu, virzos tālāk Burtnieku virzienā. Ceļam uz Burtniekiem no Īguma krusta līdz Smilcvēvē rupītei uzklāts jauns asfalts. Ļoti patīkam braukšana. Pa ceļam interesants skat iekopti lauki lielas saimniecības. Pie krustojuma uz Burtniekiem dzirdēja motoru troksni. Šeit izviedot motokrosa trasi, pašlaik puiši trenējas. Uz Burtnieku centru. Šeit nav būts vesela mūžība. Uz vairākiem gadu desmitiem bieži braucām šeit ar vēdēļiem. Rudens izklājas biezu lapu klājienu. Burtniecīšiem cieņā dažādi mazās formas objekti. Centrā Burtnieku ezera muzejs. Pa galveno ceļu došos Muižas parka virzienā. Burtnieku muižas celta 17. Gadsimtā uz Ordeņa pils drupām, vēlāk nopostīt. Šī ir muižas jaunā pils, prasās gan pēc restaurācijas. Pie pils plešas plašs parks. No parka uz Visragas skatu torni ved Visragas dabas taka. Takas malās izvietoti informatīvi objekti par dabu. Visraga putnu vērošanas tornis apmēram 600 metru gājienā no Muižas parka. No skatu torņu var vērot ezera dienvidu gala niedrāju. Tornis uzcelts putnu vērošanai.
No Burtniekiem dodos tālāk uz otru krastu, kur slejas Burtnieku baznīca, kas celta laikā no 1283. līdz 1287. gadam. Baznīcas torņa augstums 50 metri, tornī divi zvani. Ja rastos iespēju varētu uzkāpt tornī, vajadzētu būt labam skatam. Tālāk dodos uz Silzemnieku putnu vērošanas torni. Pa ceļam jābrauc garām kempingam Ezerpriedzes, ar ko saistītas patīkamas atmiņas. Klāt jau arī otrs putnu vērošanas skatu tornis. No šejienes pavērs plašs skats uz Burtnieku ezeru. Ezers 13,3 km garš, vidējais dziļums 2,9 metri, kā vēst Wikipēdija. Burtnieku ezera vīz daudz teiku un nostāstu. Pieminēts Andreja Pumpura epasā Lāšplēsis un Raiņa Lugā Uguns un Nakts. Ziemeļa galā pie Burtnieka atrasts akmens laikmeta cilvēka apmetnes. Nobraukt 40 km, jādodas atpakaļ, līdz mājām vēl kā 30 km. Tāds saulains izbrauciens šodien. Tas šoreiz viss, līdz citai reizei.